Labvakar! Paldies atkal visiem, kas ir ieradušies uz mūsu tagad trešo lekciju sērijā, ko mēs saucam par lekciju stūrmājā. Tātad šī vakara tēma, lekcija cikls ir vispār par kā čeka strādāja ne tikai šeit stūrmājā, savos vardarbos tieši šī ēkā, bet gan plašākā sabiedrībā vispār. Līdz ar to mēs cenšamies izplatīt to tēmu un plašāku tēmu izraisīt. Un šovakar mums Olga Mihalovič no Latvijas Universitātes stāstīs par čekas darbību tieši ebreju kopienā. Un es došu uzreiz vārdu Olgai. Paldies arī par uzaicinājumu. Tad šovakar es gribētu jums piedāvāt un pastāstīt sīkāk par tādu prāvu, kuru dēvē arī par Ļeņingrādas Rīgas prāvu, jeb arī tādā specifiskā kontekstā viņu arī dēvē par lidmašīnas aizdīšanas lietu. Par to, teiksim, lekcijas gaitā jūs arī sapratīsiet, kāpēc tieši tā un kā, teiksim, šis nosaukums, tā teikt, izveidojies. Bet es sākšu ar to, ka norādīšu uz savām tādām zinātniskām interesēm, jo galvenokārt šīs manas zinātniskās intereses un zinātniskais darbs saistīts ar ebreju nacionālās kustības pētniecību periodā pēc otrā pasaules kara un arī kā vienu no avotu grupām, kuru es kā vēsturniece izmantoju, politiski tiesāto ebreju kriminālu lietas. Un tie, kas bija uz iepriekšējām lekcijām, tie arī droši vien jau no manu kolēģu puses jau dzirdēja par šo specifiku, kā būtu jāstrādā un cik sarežģīti ir strādāt ar šo avotu. Bet no manā gadījumā es gribētu arī uzsvert uz to, ka viena no šīm avotu grupām, kas arī tā kā būtu izdalām kā atsevišķa avotu grupa, jeb grupas daļa, ir lietiskie pierādījumi. Tā skaitā šīs vēstules un dienas grāmatas un dažādas personīgās piezīmes, dažādi arī šo apcietināto, arestēto, dažādi tādi personīgie dokumenti, tajā skaitā arī samis datu kopijas šajos dokumentos tika iekļautas un daudz citi dokumenti. Un, protams, visu šo materiālu funkcionālā nozīme bija apliecināt tad apcietināto, tā teikt, noziedzīgās tad pretpadomju darbības. Un jāsaka, ka daudzos gadījumos šo apsūdzēto personu nodarījumiem tādu juridiski precīzu formulējumu, nevis tādu aprakstu, var dot vienīgi tad kvalificēts jurists, teiksim, pēc rūpīgas šo lietu analīzes. Kopumā esmu apskatījusi apmēram 350 tad ar ebrejiem saistītās lietas. Slaidā jūs arī redzat fragmentu no manas datubāzes, kuru es izstrādāju, arī strādājot ar šiem materiāliem. Un ne tikai datubāze, bet arī par katru no šiem apcietinātajiem, tad par katru šo ebreju kriminālu lietu es sastādu augšējā labajā stūrītī, var redzēt, teiksim, tādu aprakstu par katru no šiem personām. Un ņemot par pamatu apsūdzētajiem inkriminētos šos noziedzīgos nodarījumus, šīs politiskās prāvas pret ebrejiem Latvijas PSR varētu nosacīti apvienot vai iedalīt vairākās grupās, piemēram, ebreji, kuri vēlējas emigrēt, tas ir arī mūsu šī vakara tēma, cita grupa, piemēram, ir holokaustā izdzīvojošo ebreju aresti vai ebreju inteliģences aresti vai arī, piemēram, ebreji, kuri aktīvi iesaistījās pēckara periodā reliģiskās kopienas atjaunošanā, tad šo cilvēku aresti. Un, protams, arī dažādas citas grupas varētu izveidot un iedalīt šos arestus. Bet no šodienas lekcijas ietvaros es mēģināšu, teiksim, ar šo Ļeņingrādas Rīgas prāvu, jeb tā dēvēto lidmašīnas aizīšanas lietu, sīkāk paraksturot VDK attiecības ar ebreju minoritāti. Jāsaka, ka šis mēģinājums ar lidmašīnu, tātad bēgt, tā teikt, no PSRS, ja precīzāk šādas akcijas organizēšana, tā tiek uzskatīta un tiek atzīta par vienu no radikālākajām ebreju aktivitātēm, kas tika noturētas, realizētas pēc otrā pasaules kara un tieši šīs padomvaras apstākļos. Savukārt pēc šīs neizdevušās akcijas sekojošās tiesas prāvas kļuva par vienu no ievērojamākajiem politiskajiem procesiem, kas tika noturēti PSRS pēc otrā pasaules kara.
Tika norganizētas vairākas prāvas, kuras lielākā vai arī mazākā mērā tika saistītas ar šo lidmašīnas nolaupīšanas mēģinājumu. Tomēr plašāku rezonansi sabiedrībā radīja tieši šī pirmā Ļeņingrads prāva, kuru mēs arī apskatīsim šovakar. Un jāsaka, šī prāva kļuva par tādu zināmā mērā tādu valsts mēroga paraugu prāvu pret ebrejiem. Un jāsaka, vairākums no šajā prāvā nocietinātajiem bija ebreja rīdzinieki vai arī ebreji, kas kaut kādā veidā bija saistīti tieši ar Rīgu. Jāsaka, Rīgas ebreja nacionālā rakstura šīs aktivitāšu aizsākumi šos parasti attiecina un saista tieši ar 50. Gadu beigu periodu. Un savukārt pēc Izraels uzvaras 6 dienu karā, tas ir 1967. Gads vasara, tieši šajā periodā daudz ebreju apziņā, arī to ebreju, kas dzīvoja Latvijā, sākās tāds spēcīgs ebreju nacionālās apziņas pacēlums, ko raksturoja gan nacionālās piederības izjūtas, šo vēsturisko, etnisko un reliģisko, teiksim, sakņu gan apzināšanās, gan, teiksim, tādēļ kā dēvēt arī par tādu nacionālo kustību un nacionālā savā ziņā atmoda sākās. Un šī atmoda, šī kustība nacionālā aptvēra gan tos ebrejus, kas bija dzimuši neatkarīgā Latvijas valstī, arī viņu bērnus, gan arī ieceļotājus no PSRS. Uz 60. Gadu beigām arvien aktivizējās tieši ebreju emigrācijas mēģinājumu. Tomēr pati emigrācija, pati izbraukšana no PSRS bija ārkārtīgi sarežģīta, un izbraukšanas atļauju izsniegšana bija atkarīga tikai no valsts orgānu pozīcijas. Tādējādi daudzie šie nepamatotie atteikumi atļaujām izbraukt no PSRS noveda šo ebreju grupu, par kuru mēs arī šovakar runāsim, līdz domai, līdz idejai veikt lidmašīnas nolaupīšanu. Sāksim ar šīs idejas ģenēzi, ar to, kā tad izveidojās un kā tad šīs akcijas dalībnieku grupa nonāca līdz šai idejai veikt lidmašīnas nolaupīšanu. Jāsaka, 60. Gadu beigām padomu ebreju vidū strauji palielinājās, kā jau es teicu, interese gan par ebreju vēsturi, gan par ebreju kultūru, valodu, arī par Izraelu kopumā. Un, jāsaka, pirmā cionista organizācija tika izveidota un darbojās nelegāli tiesi Ļeņingradā. Šī organizācija notarbojas ar dažādu ebreju pulciņu gan organizēšanu, gan arī cionistiskās literatūras izplatību, kā arī sakaru uzturēšanu un uzlabošanu ar Izraēlu. Un tā kā organizācijas darbība, kā jūs teicu, bija nelegāla, tad jāsaka, ka šīs organizācijas biedri savā darbībā un savās aktivitātēs centās visu šo pretpadomiskumu samazināt līdz minimumam, lai tādā veidā, teiksim, neizaicinātu varas orgānus. Un viens no šīs Ļeņingradas cienista organizācijas vadītājiem un, teiksim, aktīvajiem tādiem dalībniekiem un arī cionistu pulciņu vadītājiem bija Gilels Butmans, kuru jūs arī varat apskatīt prezentācijas slaidā. Savukārt par vienu no pulciņu dalībniekiem kļuva Marks Dimšits. Viņam kā bijušajam pilotam, teiksim, neļāva un neizdeva, teiksim, šo izbraukšanas atļauju. Un jāsaka, 69. Gadā novembrī viņi abi sāka apspriest plānus par bēgšanu no PSRS un tika modelēti dažādi tādi bēgšanas akcijas realizācijas varianti, tādas iespējas. Un jāsaka, no Butmana sarakstītajām atmiņām izriet, ka Dimšica plāns paredzēja tātad sekojošo, ka akcijas dalībnieki dodas uz Erevānu, tātad Armēnijas galvaspilsētu, nopērk tur biļetes uz lidmašīnu AN-2, kas paredzēta tādām vietējām aviolīnijām. Tad, teiksim, esot jau gaisā, liek lidmašīnas pilotam mainīt kursu un lidot tālāk uz Turcijas pusi. Un, ja pilots atteiktos to pildīt, tad Dimšits pārņemtu lidmašīnas vadību. Tomēr pats Butmans atteicās no šī plāna, jo ar šādu plānu, šādu akciju tiktu atrisinātas tikai, teiksim, šo divu cilvēku intereses, ja tā varētu teikt. Tādēļ Butmans piedāvāja savu plānu, kas bija daudz grandiozāks un tāds, tā teikt, ar politisko, tādu cionistisku nokrāsu. Viņš piedāvāja nolaupīt tādu lielāku pasažieru laineru, TU-124, kas domāts apmēram 50 cilvēkiem, 50 pasažieriem, un
kas kursētu pēc avio līnijas, teiksim, Ļeņingrada Murmanska, un tādējādi lidmašīna kursētu gar PSRS Somijas robežu, un tādā veidā varētu nu, nolaupīt šo lidmašīnu un nolaisties vai nu Zviedrijā, vai nu arī Somijā. Turklāt vairākumam pasažieru pēc viņu idejas vajadzētu būt ebrejiem. Un šis, teiksim, apstāklis tika, nu, teiksim, tiktu izskaidrots ar to, ka divi no pasažieriem ir līgava ar līgavaini, savukārt pārējie tad ir kāzu viesi, kas visi kopā dodas kāzu ceļojumā. Šis apstāklis tad arī noteica plānotās akcijas nosaukumu kāzas, jo ir gan šo akciju dalībnieku atmiņās, gan arī dažādās citās publikācijās, nu, var sastapt arī šo trešo nosaukumu kā operācija kāzas vai akcija kāzas. Tomēr šis variants radīja arī vairākas grūtības, jo bija nepieciešams tad nolaupīšanas gadījumā neutralizēt piecus lidmašīnas ekipāžas locekļus un neizslēdz arī to, ka būtu tā teikt, jāneutralizē kādu arī no šiem svešiem pasažieriem. Bija arī grūti atrast šo nepieciešamo tā teikt, repatriantu skaitu, tad kopskaitā ap 50 cilvēkiem vajadzētu atrast. Turklāt Dimšits, kurš bija, teiksim, kā jūs teicu, pilots pēc profesijām, un kuram vajadzēja arī pārņemt šīs lidmašīnas vadību, viņš raizējās arī par to, ka, nu, ka viņš nevarēs tikt galā ar tik lielas lidmašīnas vadību, jo viņš tika atlaists no darba, un jau 7 gadus viņam nebija šī nu, aktīva lidotāja pieredzes prakses. Būtmans par lidmašīnas nolaupīšanas plāniem izstāstīja arī šīs manas pieminētās jau cionistu organizācijas tiksim, komitejas sēdē. Tomēr vairākums šīs komitejas locekļu šo akciju neatbalstīja. Komitejas noskaņojumu pats Būtmans raksturo sekojoši. Asu iebildumu nebija, tomēr vairākums savā viedoklī svārstījās. Citāt beigas. Tomēr neskatot uz to, ka akcijas organizētāji tad, tiksim, saņēma šo tad negatīvu tādu atbalstu, tomēr viņi uzsāka tādu aktīvu akcijas dalībnieku atlasi un tiek atzīts, ka dalībnieku meklēšana notika salīdzinoši tādā atklātā veidā. Un tādēļ arī šīs Ļeņingradas cionistu gan organizācijas, gan arī, teiksim, citu cionistu aprindās attiecībā uz Būtmana plānu un šī plāna realizāciju radās arvien lielāka pretestība. Un tas pamudināja viņu plānotās akcijas dalībnieku atlasi pārcelt uz Rīgu. Tomēr Rīgā Būtmans pārkāp vienu no, teiksim, no saviem tādiem principiem un no cionistu kustības arī cionistu kustības tādiem principiem, un pieaicinām šajā akcijā necionistu, tad Eduardu Kuznicovu, kuru jūs arī varat apskatīt slaidā. Pats Eduards Kuznicovs šajā brīdī jau ir Rīgā. Viņš arī nesen tika atbrīvots no ieslodzījuma, un visticamāk, ka jau pēc, nu, trīs pēc viņa atbrīvošanas jau šajā brīdī arī viņam tiek aktīvi Viņa aktivitātēm aktīvi seko VDK. Drīz vien notiek arī paša Kuznicova un Marka Dimšica, tieksim, tādas iepazīšanās. Savukārt, pats Būtmans jau šajā brīdī saprot, ka viņš sāk zaudēt kontroli par šo akciju, par šo akciju kāzas un šīs akcijas gaitu. Tādēļ no 69. Gada decembrī tad Būtmans arvien vairāk saprot šī plāna maldīgumu. Turklāt, no tā bija atkarīga viņa nu, autoritāte un savā ziņā attiecībā pret Ļeņingradas cionistu organizācijas komitejas locekļiem. Viņš arī nu, teiksim, plānoja tālāk šo akciju Rīgā. Nu, tā, kad, šī darbība tika vērtēta arī kā tāda kā provokācija. Jāatzīst arī tas, ka Būtmanu uztrauca, ka arvien vairāk šo akciju, šīs akcijas plānošanu pārņem Marks Dimšits un Eduards Kuznicovs, kuri tad nebija šīs Ļeņingradas cionistu organizācijas biedri, un līdz ar to viņiem nu, nerūpētu vai rūpētu mazāk šīs organizācijas tās turpmākais liktenis, un līdz ar to tas ietekmēja arī Būtmana šo galējo lēmumu arvien attālināties un atteikties no šī plāna. Un šīs akcijas, nu, tiksim, vadības. Gala rezultātā
70. Gada aprīlī tika arī noorganizēta cionistu organizācijas tikšanās, kurā apsprieda šo Butmana darbību un pieņem arī lēmumu iesniegt tādu kā vaicājumu Izraels valdībai par viedokli šajā jautājumā par lidmašīnas sagrābšanas akcijas, nu, tā teikt, liederīgumu. Un no Izraels saņēma arī atbildi, un tā bija noraidoša. Un tādējādi tas bija kā galējais lēmums un galējais punkts tam, lai, teiksim, Butmans atteiktos no turpmākās dalības akcijas plānošanā. Neskatoties uz Butmana atteikšanos no līdzdalības šajā akcijā, Dimšits tomēr nolēma to realizēt jau tālāk kopā ar Kuznicovu un atgriežas pie sava sākotnējā plāna, kas paredzēja tad neliela tipa lidmašīnas nolaupīšanu. Tādējādi uz 70. Gada māja beigām radās jau nu, akcijas tāds gala plāns, pie kā viņi arī beigās pieturējās. Jāsaka, ka mēģinājums realizēt ieplānoto lidmašīnu sagrābšanas akciju notika 1970. Gada 15. Jūnijā. 12 akcijas dalībnieki, kuri bija ieradušies iepriekšējās dienas vakarā un nakti pavadīja mežā netālu no lidostas Smoļnis, kas atradās netālu no Ļeņingradas, un bija paredzēts, ka viņi pusdeviņos no rīta iesēžās lidmašīnā An-2, kas kursēja pēc maršruta Ļeņingrada, Priozerska un Sortavala. Un lidmašīnas nolaišanas brīdī Priozerskā akcijas dalībnieki plānoja arī uzņemt lidmašīnā tur jau esošos pārējos četrus akcijas dalībniekus, un Priozerskā bija ieplānots arī izsēdināt no lidmašīnas pilotu. Un tad bija ieplānots, ka lidmašīnas vadību pārņem Marks Dimšits, un tālāk viņš pilotē šo lidmašīnu uz Somijas un PSRS robežu. Pēc robežas šķērsošanas bija paredzēts, ka viņi nolaižās pilsētā Būdene, Zviedrijā, noorganizē šajā pilsētā preses konferenci. Un, teiksim, šajā konferencē viņi atklāti, teiksim, izstāsta par ebreju tautības iedzīvotāju stāvokli PSRS un par viņu gatavību, teiksim, riskēt tik lielā mērā, lai, teiksim, tiktu līdz Izraēlai. Bet nu jāsaka, ka līdz lidmašīnai akcijas dalībnieki tā arī netika. Viņus arestēja VDK apakšvienības, kas bija aplenkušas lidostu Smoļnis, jau kontrolpostenī pie izejas uz lidlauku. Tādējādi pirmās akcijas dalībnieku grupa tika aizturēta drīz pēc tam, kad tika uzsākta iekāpšana lidmašīnā, savukārt otro grupu apcietināja. To grupu, kas atradās Priozerskā, to jau apcietināja 5 stundas iepriekš. Viens no akcijas dalībniekiem, Josifs Mendeļevičs, jau no cietuma 1974. Gadā saviem vecākiem rakstīja, ka arests notika samērā mierīgi. Arī viņš pats bija sagatavojies šādam akcijas iznākumam. Pēc viņa domām arī pārējie akcijas līdzbiedri ārēji izskatījās mierīgi. Tikai nu, viņš norādīja uz to, ka aresta laikā tikai Dimšicam, nu, aresta laikā viņš tika ievainots sejām. Mendeļevičs arī atzīst, ka VDK apakšvienības, kuras tika iesaistītas akcijas dalībnieku arestā, bija rūpīgi sagatavojušās, ka cilvēki no VDK vienībām bija bruņoti ar automātiem, ieradās daudz robežsargu ar suņiem, bija arī vairāki militārie autobusi. Un kopumā jāsaka, ka no aizturētajiem 16 akcijas dalībniekiem tika arestēti 12 cilvēki. Atsevišķā lietvedībā tika izskatīta Vulfa Zalmansona gadījums un viņa tiksim, dalība šajā akcijā, jo viņš atradās aktīvajā kara dienestā un līdz ar to viņa lieta tika izskatīta atsevišķā lietvedībā. Savukārt, runājot par pārējiem, akcijas iesaistītajiem dalībniekiem jānorāda uz to, ka drīz pēc aizturēšanas tika atbrīvota Dimšica sieva, divas meitas, kuras bija, viena bija 18 gadus veca un otra 14, kā arī Merih Noha, kas uz to brīdi bija stāvoklī. Zīmīgi, ka jau aresta dienā, tad šīs aresta diena rītā jau izsludināja par radio, ka tika aizturēta
tika arestēta noziedznieku tad recidīvistu banda, kas bija bruņojusies ar šaujamajiem ieročiem un kas grasījās aizdīt lidmašīnu. Turklāt padomu presē šajā periodā arī tika aktīvi akcentēts, ka akcijas dalībnieki plānoja arī nogalināt šos lidmašīnas pilotus, lai gan paši akcijas dalībnieki paredzēja šos abus lidmašīnas pilotus, teiksim, noguldīt uz līdzi paņemtajiem guļamaisiem, un tādā veidā viņi centās visu risku, kas saistīts, kas saistīts ar šo akciju, uzņemties tikai, teiksim, uz sevi. Līdzīgs pēc satura teksts tika pārblūcēts arī vairākos citos, teiksim, laikrakstos, gan Večernī Ļeņingrāda, gan Ļeņingrādskajā Pravdā. Un tomēr jāsaka, ka maz cilvēku tam pievērs uzmanību, tādu vērā ņemamu uzmanību, tā teikt. Lai gan pats Miģiļevičs atmiņās par šo apstākli sniedz, tā teikt, citu vērtējumu, citu savu redzējumu, jo viņš norāda, ka tieši rietumu ebreju aprindas, aprindās, teiksim, šīs ziņas laikrakstos izsauca pat tādu paniku, jo vairākums uzskatīja, ka šis bēgšanas mēģinājums ir VDK provokācija, lai uzsāktu jaunus ebreju, teiksim, vajāšanas vīļņus. Lai gan kopumā jāsecina, ka sabiedrības aktivitātes vilnis sekoja tieši pēc tam, kad tika nolasīts spriedumu šajā Ļeņingrādas prāvā, jo diviem no akcijas dalībniekiem tika piespriests nāves sods. Drīz pēc akcijas dalībnieku aresta sekoja arī daudzu citu ebreju aktīvistu, gan aresti, gan kratīšanas, gan Rīgā, gan Ļeņingradā, tajā skaitā arī Kišiņevā un daudzās citās PSRS pilsētās. Un šo kratīšanu laikā Rīgā tika konstatēts arī Miģiļeviča sastādīts un pārējo akcijas dalībnieku parakstīts tāds aicinājuma teksts. Fragmentu jūs redzat arī prezentācijas slaidā. Un tas kļuva arī par tādu lietisko pierādījumu. Tomēr apsūdzības puse šo dokumentu tiesa laikā neizmantoja, jo tajā tika skaidri norādīts uz to, ka par vienīgo akcijas mērķi tiek atzīts izmisums, kas saistīts ar vēlmi izkļūt no PSRS. Pirmā Ļeņingrādas prāva notika 1970. Gada no 12. Līdz 24. Decembrim Ļeņingrādas pilsētas tiesā. Tika apsūdzēts 11 personas. Marks Dimšits, kurš bija lidotājs un kuram vajadzēja pilotēt šo lidmašīnu, tad arī viens no akcijas tādiem galvenajiem organizatoriem, Eduards Kuzņecovs, Josifs Mendiļevičs un zīmīgi, ka Kuznicovam un Dimšicam tikai nesen, tiksim, uz šo periodu tikai nesen apritēja 30 gadu, savukārt visi pārējie akcijas dalībnieki bija krietni jaunāki cilvēki. Analizējot nopratināšanas dokumentus, kuri iekļauti arī Rīgas prāvas lietā, jāsecina, ka šos arestētos galvenokārt nopratināja par akcijas sagatavošanas gaitu, kā arī dalībnieku savstarpējo sapazīšanos. Tā, piemēram, Altmans Rīgā uz patstāvīgu dzīvi bija ieradies 70. Gadā, savukārt Silva Zalmansone bija aprecējusies ar Eduardu Kuznecovu, un Silva Zalmansone bija arī Izraela Zalmansone un Vulfa Zalmansone māsa, tad viņi bija savā starpā kaut kādā veidā tādi pazīstami cilvēki. Un piemēram arī Merija Hnoho, piemēram arī Meri Miģiļevičs, kuru es arī pieminēju, viņa arī bija precējusies ar Lēbu Hnohu, kas arī bija viens no akcijas dalībniekiem. Un Merija savukārt Miģiļeviča bija Josifa Miģiļeviča māsa. Tad savā starpā vai nu radniecība kaut kādā veidā viņu saistīja vai arī pazīšanās, tā teikt. Zīmīgi, ka prāvas laikā ap tiesas ēku tika norganizētas trīs milicijas aizsargjoslas, tad pirmā tika izvietota 100 metru attālumā no tiesas ēkas, savukārt divas pārējās jau tiesas ēkā. Tiesas telpa bija pārpildīta ar īpaši tādu atlasītu publiku, no kuriem atstatus ļāva tiesas sēdē piedalīties arī tuvākajiem radiniekiem. Ārvalstu korespondentiem, protams, netika atļauts piedalīties šajā tiesas sēdē. Tiesas sastāv priekšgalā bija pilsētas tiesas
Priekšsēdētājs tiesnesis Jermakovs pēc apsūdzēto advokātu tāda vērtējuma. Viņš bija pēc dabas diezgan mierīgs cilvēks, kurš tiesas procesa laikā uzvedās samērā pasīvi, jo tiesas iznākums jau tika iepriekš noteikts. Turklāt ne pašā šajā ēkā un arī ne Ļeņingradā, kā jūs saprotat. Savukārt prokurors, kurš pēc arī advokātu vērtējuma slikti pārzināja šo lietu, tad arī diezgan pasīvi tiesas procesa laikā uzvedās. Un jāsaka, apsūdzētajiem tika uzrādīta apsūdzība par dzimtenes nodevību. Šis ir tas šis attiecas uz mēģinājumu tad beigt ar nelegālu valsts robežu šķērsošanu. Vēl viens punkts bija tad laupīšanas mēģinājums īpaši lielos apmēros, tas attiecās tieši uz šo lidmašīnas nolaupīšanu, un trešais punkts bija par pretpadomju aģitāciju. Tad uz šo attiecināja šo Mendeļjeviča sastādīto aicinājumu tekstu. Jāsaka, jau 70. Gada 24. Decembrī, tad Ziemassvētku priekšvakarā, tika nolasīts spriedums Dimšicam un Kuzņicovam, kas bija galvenie divi akcijas tādi organizētāji, tika piespriest nāvessods par dzimtenes nodevību, pārējiem brīvības atņemšanu līdz pat 15 gadiem. Šāds spriedums izraisīja lielu protesta vilni, ne tikai Izrēlā, bet arī visās pasaules ebreju kopienās. Un oficiālās protesta notes tika iesniegtas ar valdības instancijām gan no Anglijas, gan no Norvēģijas, Austrijas, Zviedrijas, Dānijas. Savukārt ASV uzskatīja, ka labākus rezultātus var dot tāda slepenā diplomātija. Pret šo stingro spriedumu protestēja arī padomju zinātnieki, ārzemju komunistiskās partijas, kā arī progresīvie laikraksti. Tika nodibinātas arī vairākas dažāda veida ebreju tādas organizācijas, kuras iestājās par padomu ebrejiem. Un šīs organizācijas un vienkārši aktīvie cilvēki tad organizēja arī vairākas protesta akcijas un protesta demonstrācijas, izmantojot arī šo apsūdzēto fotogrāfijas. Apsūdzēto akcijas dalībnieku advokātu darbs, jāsaka, tiesa procesa laikā bija ārkārtīgi sarežģīts. Turklāt jāņem vērā, ka ņēma un procesa laikā arī ļoti vērtēja, tiksim, katra apsūdzētā dalību un viņa lomu šajā akcijā un akcijas sagatavošanā, kā arī akcijas plānošanā. Kuzņicova advokātam bija īpaši grūti aizstāvēt savu klientu, ne tikai tādēļ, ka Kuzņicovs bija iepriekš jau sodīts par pretpadomiskumu, bet arī tāpēc, ka viņš salīdzinoši aktīvi prāvas laikā pauda savus uzskatus. Savukārt Mendeļjeviča advokāts bija Simons Arija, kurš tajos gados iekļāvās tādu advokātu grupā, kuri uzņēmās tieši vai galvenokārt disidentu un režīmu pretinieku aizstāvēšanu. Jāsaka, Simons Arija bija arī, varbūt jūs zināt, Iļas Ripsas advokāts. Tas ebreju jaunietis, kas 69. Ja nemaldos, tad centās pašsēdzināties pie brīvības pieminekļa. Un tad Josifa Mendeļjeviča tēvs uzskatīja, ka tieši šis advokāts varēs palīdzēt viņa dēlam ar aizstāvību. Kopumā advokāts Arijs atzīst, ka no tiesas procesa viņam praktiski nav saglabājušies nekādi pieraksti, jo kā tas bija pieņemts, tādos speclietu gadījumos tie tika atņemti un nogādāti tiesas slepenajā daļā. Advokāts pēc lietas izpētīšanas bija arī nonācis pie secinājuma, ka tajā nav smagākā no apsūdzības punktiem par dzimtenes nodevību. Šis apsūdzības punkts bija savā ziņā tāds absurds, jo neatbilda likumā norādītajām pazīmēm. Turklāt Mendeļjeviča gadījumā tad dzimtenes nodevība tika saskatīta jau pašā nodomā pamest PSRS, lai gan viņš pirms tam jau vairākārt bija iesniedzis izbraukšanas atļaujas lūgumus. Uz šo pašu var attiecināt arī Silvas Zalmansonis gadījumu, jo arī viņa vairākārtēji centās jau virā Ģeļeņie visi registrāciju, tad vīzu reģistrācijas nodaļā iesniegt dokumentus par izbraukšanu, bet tos viņai neizsniedza, jo vajadzēja no darba
saņemt darba raksturojumu, savukārt darbā neizsniedz raksturojumu, jo nebija, teiksim, šī pieprasījuma no vīruma. Tādā veidā viņi nonāca tādā bezizējas situācijā. Un jāsaka, netika lietā atrast arī apsūdzības punkts par lidmašīnas nolaupīšanu, jo akcijas dalībnieki, dalībniekiem nebija paredzēts šo lidmašīnu piesavināties. Uzreiz pēc tiesas advokāts arī kopā arī ar savu aizstāvāmo Josifu Mendeleviču un viņa radiniekiem uzsāka apspriest, teiksim, turpmāko sūdzības, teiksim, spriedumu pārsūdzēšanu. Jāsaka, tajā pašā dienā, tas ir 24. Decembris, tad piektdiena, un piektdienas vakarā tad viņam piezvanīja tiesnesis Jermakovs un paziņoja, ka pēc 3 dienām lieta tiks izskatīta kasācijas kārtībā, augstākajā tiesā. Tad kasācija tiesas spriedums vai lēmuma pārsūdzēšana augstākajā instancē. Šis tiesnesis Jermakovs arī norādīja, ka advokātiem tādā steidzamā kārtā ir jāizpēta tiesas sēdes protokoli, jāsastāda savi aizrādījumi un jāpalīdz arī saviem aizstāvājumajiem sastādīt sūdzības. Tādēļ divās sekojošās brīvdienās, tas ir sestdiena un svētdiena, priekš viņiem tika atvērts gan VDK izolators, gan arī tiesas kancelēja, un jau svētdienas vakarā lieta tika nosūtīta ar lidmašīnu uz Maskavu. Lieki būtu piebilst, ka tas bija pretrunā gan ar kriminālu lietu, teiksim, šo procesuālo kodeksu. Savukārt advokāts arī norāda, ka tiesas kolēģiju vadīja personīgi Smirnovs, kas bija augstākās tiesas priekšsēdētājs, kas arī bija iepriekš tāds neredzēts gadījums. 28. decembrī advokātam Arijam tika norādīts, ka ASV prezidents Niksons bija tieši vērsies pie Brežņevā ar tādu personīgo lūgumu, tā teikt, nebojāt amerikāņiem Ziemassvētkus un līdz jaunajam gadam nomainīt šos divus nāves spriedumus šajā lietā. Un tādējādi nāves spriedumi Kuznicovam un Dimšicam tika aizstātie 15 gadiem, savukārt pārējiem apsūdzētajiem proporcionāli samazināti. Svarīgs varas orgāniem bija arī akcijas dalībnieku Anatolija Murženko, kurš pēc nacionalitātes bija Ukrainas, un Jurija, teiksim, Frolova, Fjodorovais atvainojas, kurš pēc nacionalitātes bija Krievs, tad šo abu arests un piespriestie sodi, jo ar to gribēja akcentēt šo neebreju nevēlamo apvienošanos un līdzdalību ebreju rīkotajās aktivitātēs. Kā apliecina vairāki no avotiem, tad akcijas dalībnieki jau pašā akcijas sākumā jūta, ka viņus izseko. Vēlāk kļuva zināms, ka jau 6 mēnešus pirms aresta varas orgāniem bija zināms par cionistu organizācijas eksistēšanu Ļeningradā, un ka tika gaidīts tikai šis piemērotākais gadījums vai moments, lai šo organizāciju likvidētu. Turklāt pēdējos 3 mēnešos līdz akcijai VDK bija sekojuši līdzi visiem tās dalībniekiem un arī bija jau par visu informēti. Arī Eduards Kuznicevs vēlāko gadu intervijās bija norādījis uz to, ka par plānotās akcijas tādu, tā teikt, slepenības faktoru nevarētu būt nerunas, jo tajā piedalījās kopskaitā 16 cilvēki, 3 no kuriem bija tad jau bijušie politiskie ieslodzītie, tas ir šis Fjodorovs, Murženko un pats arī Kuznicovs. Un arī pēc tam, kad viņi tika atbrīvoti no ieslodzījuma 60. Gadu otrajā pusē, turpinājās joprojām viņu izsekošana. Tādējādi pats Kuznicovs planoto akciju drīzāk vērtēta kā tādu, ar kuras palīdzību šīs akcijas dalībnieki vēlēs pievērst rietumu uzmanību emigrācijas aizliegumam. Un kopumā akcija pēc Kuznicova domām būtu vērtējama kā veiksmīga, jo pēc starptautiskā skandāla sekoja arī padomu ebreju masveida emigrācija šajā periodā. Jautājums par to, kā Kuznicovs rīkotos, ja būtu iespēja izmainīt savu likteni, bieži tiek viņam vaicāts.
Tomēr viņš atzīst, ka jāņem vērā, protams, tas apstāklis, ka atbildi viņš sniedz tajā jau laikā, kad jau viss ir noticis, un ar, nu, teiksim, no tāda mūsdienīgu skata punkta, un ar tādu jau, ar to jau, ka viņš zina, kāds bija akcijas iznākums. Tomēr kopumā vērtējot un ņemot vērā arī šo viņa šo sabiedrisko temperamentu, ja tā varētu teikt, viņa šo lielo naidamēru pret padomu varu, kā arī lielā mērā arī šo bezizejas stāvokli, jo viņu jebkurā gadījumā tuvākajā laikā apcietinātu, jo tā bija tad prakse, ka drīz pēc atbrīvošanas tīpaši šos politi ieslodzītos, tīpaši aktīvos cilvēkus, atkārtoti varēja apcietināt. Un Kuznicovs atzīst, ka jebkurā gadījumā tiktu kaut kas organizēts, tikpat dramatisks, kā šī akcijas, kā šī lidmašīnas nolabīšanas akcija. Kā jau iepriekš minēts, tad atsevišķā lietvedībā tika izskatīta Vulfa Zalmansona lieta. Kā jau es teicu, viņš atradās aktīvajā kara dienestā un viņu tiesāja tieši kara tribunāls. Vulfa Zalmansona lieta atrodas Latvijas valsts arhīvā, un interesanti, ka to iepriekš neviens nebija pētījis. Un lietas šajos trijos sējumos apkopotas arī no Ļeņingradas iesūtīto citu apsūdzēto nopratināšanas protokolu kopijas. Un šī apsūdzība Zalmansonam galvenokārt tika pamatota ar to, ka viņš tad patvaļīgi bija atstājis kara daļu un aizbraucis uz Rīgu, lai dotos tālāk uz Ļeņingradu. Zīmīgi, ka Zalmansons nonākot ārzemēs, tad Izrēlā, pieļāv iespēju, ka viņš, teiksim, izbraucot uz ārzemēm uz Izrēlu, ka viņš varētu iestāties tad Izrēlas armijā. Un tas arī savā ziņā kalpo kā viens no faktoriem, piestādot viņam apsūdzību. Kopumā tiek atzīts sekojoši, ja šajā prāvā netiktu piespriesti jau sākotnēji netiktu piespriest šie divi nāves sodi, savukārt, ja pārējo, teiksim, arestēto soda mēri tiktu samazināti, apmēram par 3 vai 5 gadiem, tad šī lieta tiktu noklusēta. Turklāt paši akcijas dalībnieki šādu, tādu, tā teikt, alternatīvu notikumu attīstības gaitu vērtētu kā tad absolūtu neveiksmi. Kopumā jāsaka, ka tika norganizēta 4 prāvas, kuras lielākā vai mazākā mērā tika saistītas ar šo lidmašīnas nolaupīšanas akciju. Tad pirmā Ļeņingradas prāva, kuru mēs jau apskatījām. Tad sekoja otrā Ļeņingradas prāva, kas galvenokārt attiecās uz Ļeņingradas ebrejiem, kas tiešā veidā nepiedalījās šajā akcijā, lidmašīnas nolaupīšanas akcijā. Tad sekoja Rīgas prāva, kuru mēs arī tūlīt apskatīsim, un tika norganizēta arī tā teikt, atsevišķa prāva Kišiņevā. Abām Ļeņingradas prāvām un sekojošām Rīgas un Kišiņevas prāvām pēc rīkotāju domām bija savā ziņā tad jāsamazina ebreju nacionālā kustība, bet pēc būtības tā teikt jāiznīcina. Savukārt Josifs Mendeļevičs savās atmiņās norāda uz to, ka gan Ļeņingradas, gan Rīgas, gan arī Kišiņevas prāvas, tās visas bija viens un tas pats tad tiesas process, kas vērsts pret ebreju nacionālo kustību un tās aktīvajiem dalībniekiem. Tiek atzīts, ka tieši otrajam Ļeņingradas procesam bija jāizpilda tāds galvenais uzdevums, jāizskauj šī cionistiskā kustība PSRS, un ebreju aktīvistu aresti turpinājās arī praktiski visu 70. Gada vasaru. Kopumā tika arestēti ap 300 cilvēku, tajā skaitā gan no Ļeņingradas, no Rīgas, arī Kišiņevā, kā arī Maskavā un daudzās citās PSRS pilsētās. Jāatzīmē, ka tika notiesāti arī, kā jūs minēju, šie ebreji Kišiņevā, bet jāsaka, Kišiņevas tiesas šis process un lēmums tajā bija samērā viegls, jo acīm redzot nosprieda, ka jau šajā periodā tādu prāvu iespaids uz ebreju iedzīvotājiem bija niecīgs, bet atskaņas un tāda rezonance ārzemēs tad ļoti liela un negatīva. Un zīmīgi, ka citas šajā lietā paredzētās prāvas arī šajā periodā jau tika atliktas uz vēlāku laiku.
Tagad par Rīgas prāvu. Rīgā tika notiesāti kopskaitā 4 cilvēki. Ruta Aleksandrovičs, Boris Mavcers, Mihails Šepšelovičs un Arkādijs Špilbergs. Rīgas prāvā apsūdzēto kriminālā lietā tika norādīts, ka viņi tiek arestēti saistībā ar Ļeņingradā notikušo lidmašīnas nolaupīšanu, kā pretpadomju cionistiskās darbības aktīvie dalībnieki. Neskatoties uz to, ka Rīgas prāvā notiesātie tiešā veidā šajā lidmašīnas saistīšanas akcijā nepiedalījās, tomēr viņi uzturēja kontaktus ar Ļeņingradas šo cionistisko organizāciju un nodarbojas arī ar dažādu šo organizatorisko darbību. No šīs kriminālajas izriet, ka tieši Boris Mavcers bija vienīgais, kas sadarbojās ar izmeklēšanas orgāniem un pratināšanas gaitā tad sniedza tādus plašus un detalizētus izklāstus par ebreju aktivitātēm un par ebreju darbību Rīgā šajā periodā. Rīgas prāvā neskatoties uz to, ka tajā tika apsūdzēt skaidriski tātad neliela 4 cilvēku grupa, padomju vara, pievērsa īpašu uzmanību. Rīgā jau 70. Gada 15. Jūnijā, tad respektīvi tajā dienā, kad notiek šīs lidmašīnas akcijas dalībnieku arests, notiek kratīšanas Rīgas prāvā apsūdzēto cilvēku mājās. Tiek konfiscēta arī šī nelegālā literatūra un vēlāk šie divi konfiscētie samizdāta žurnāla Iton numuri, Iton nozīmē avīze, tad kalpoja arī savā ziņā par tādu apsūdzības pamatu. Un savukārt žurnāla autora un izplatītāja darbība tika kvalificēta kā aģitācija un propaganda, kas vērsta uz padomu varas vājināšanu sagraušanu. Oficiālā padomu prese, apzinoties, ka šī literatūra nav vērsta tad uz šo padomu iekārtas sagraušanu, centās savu lasītāju acīs attaisnot tiesas represijas un visiem veidiem centās uzsvērt, ka Rīgas prāvā apsūdzētie bija tieši saistīti ar lidmašīnas nolaupīšanas akciju. Turklāt tika pārspīlēts arī šīs pavairotās samizdata publikāciju skaits. Paanalizējot nopratināšanas dokumentus, jāsacina, ka tika ievērota vienotā un tāda noteikta metode. Nopratināšana tiek realizēta samērā intensīvi, ar zināmu spiedienu, bet bez fiziskas varas pielietošanas. Turklāt Rīgā arestētos galvenokārt nopratināja tieši par šī samizdāta itona saturu un izplatīšanu. Rīgas prāva notika 1971. Gada no 24. Līdz 27. Maijā. Tā tika arī rūpīgi sagatavota un organizēta. Tiesas priekšsēdētājs bija LPSR augstākās tiesas loceklis Slotko. Visi lēmumi un darbība tika saskaņota ar Maskavu. Zīmīgi, ka tiesas process pēdējā brīdī tika pārcelt no Latvijas PSR augstākās tiesas sēkas, kas atradās pilsētas centrā, uz kluba Ziemeļblāzma ēku, kas atradās Vecmilgrāvī, respektīvi tad ārpus Rīgas centra. Un tiesas process tika pasludināts par atklātas formas, tomēr ieeja ēkā tika stingri apsargāta un visiem prāvas dalībniekiem tika izsniegts arī caurlaides, kuras pie ieejas šajā ēkā tad cītīgi tika pārbaudītas. Arī publika, kas klausījās tiesas prāvu, tika īpaši atlasīta no partijas aktīva, bija ieradušies arī vadošiem PSRS tieslietu jomu darbinieki no Maskavas un īpaši vieta tika ierādīta, protams, arī padomju centrālās preses žurnālistiem. Kopumā apsūdzētie prāvas laikā pēc viņu advokātu piezīmēm uzvedās pārliecinošiem, uzsverot savu šo cilvēcisko un lielā mērā arī šo nacionālo cieņu. Izņemums, protams, bija Mavcers, kurš atzinās, ka realizētā darbība tika virzīta uz padomu ar sagraušanu un vājināšanu. Zīmīgi, ka apsūdzēto advokāti centās pārkvalificēt spriedumus no punkta par aģitāciju un propagandu ar mērķi iedragāt padomu varu uz daudz maigāku savā ziņā un pēc sava rakstura punktu par melīgu izdomājumu, kas grauj padomu iekārtu izplatīšanu. Kopumā jāsacina, ka šie izvirzītie spriedumi bija šo
politisko represiju, tāds tiesisks noformējums, kas vērsta tad uz PSRS ebreju nacionālās atzimšanas un vēlmes pārcelties uz Izraēlu apspiešanu. Zīmīgi arī tas, ka no prokurora Čibisova runas izrietēja tādas divas spilgtas atziņas. Tas, ka apsūdzībā norādot uz šo apsūdzēto izgatavotā un izplatītā materiālā šo savā ziņā, tā teikt, apmelojošo un padomu iekārt graujošo raksturu, netika piesaukts neviens piemērs, respektīvi pierādījums, kas to apliecinātu. Prokurors savā runā arī nenosauca nevienu citātu, jeb šo pretpadomisko frāzi, kas apstiprinātu viņa paša apgalvojumus. Turklāt visas apsūdzības praktiski tika pamatotas ar apsūdzētām aficera liecībām. Papildus tam Rīgas prāvā bija vērojama arī cita sava specifika. Ja citās pēc būtības analoģiskās prāvās apsūdzētie atzina faktus un atzina vai noliedza savas darbības kriminālo raksturu, tad viens no galvenajiem šajā prāvā apsūdzētajiem Špilbergs kategoriski noliedza savu dalību jeb kādā darbībā. Tādējādi viņam tika piespriests salīdzinot ar pārējiem apsūdzētajiem lielāks soda mērs. Prāvas gaitā bija vērojama arī PSRS tiesas metodoloģija, tā piemēram Špilbergam, kurš tika atzīts par vainīgu 4 apsūdzībā norādītās epizodēs, piesprieda brīvības atņemšanu uz 3 gadiem, savukārt Mafceram, kurš pēc tiesas viedokļa piedalījās 17 apsūdzībā norādītās epizodēs, piesprieda tikai 1 gadu. Tas viss tāpēc, ka Špilbergs atteicās sadarboties ar varas orgāniem un izmeklēšanas un tiesas gaitā. Izmeklēšanas orgāniem bija pieejams daudz materiālu par vēl apmēram 50 cilvēkiem, tādējādi Rīgas prāvas laikā un pēc tās tika arestēti arī vairāki citi ebreji aktīvisti. Kopumā tiek uzsvērts, ka tiem 4, kas tika arestēti un notiesāti Rīgas prāvām, tika piespriesti salīdzinoši pēc padomu justīcijas apmēra tādi mazi sodamēri. Tas arī savā ziņā izvirza jautājumu par iemesliem, kādēļ tad Rīgas prāva netika izvērsta tādā plašākā mērogā. Un šajā gadījumā jau norāda tas, ka tiem rīdziniekiem, kuriem bija jākļūst par apsūdzības lieciniekiem un tiem, kuriem faktiski bija jāpievienojās šim 4 apsūdzētajiem, vēl līdz prāvas sākumam tika atļauts doties uz Izraēlu. Un tādā veidā tas kalpo arī par iemeslu šo prāvu neizvērst tādā plašākā mērogā. Turklāt tas arī spilgti parāda šī apskatāmā perioda, tad 70. Gadu sākums, šī perioda tad šo straujo notikumu dinamiku un šo mainīgo raksturu. Par secinājumiem un par šīs Ļeņingradas un Rīgas prāvas ietekmi uz ebreju sabiedrību kopumā. Jāsaka, ka no lidmašīnas nolaupīšanas akcijas sagatavošanas gaitas izriet, ka, lai pierunātu tad kopskaitā šo 16 akcijas dalībniekus, bija jāaprunājas ar pāris simtiem cilvēku, kas savukārt norāda arī uz šo lielo risku, kam ne visi bija gatavi. Zīmīgi arī tas, ka akcijas neveiksme tiek vērtēta kā daudz nozīmīgāks iznākums nekā akcijas tāds veiksmīgs realizācijas gadījums. Papildus tam jāņem vērā arī šajā arī apskatāmā laika periodā šis vadošais starptautiskā mēroga noskaņojums. Tie ir gan notikumi tuvējos austrumos, gan arī jauniešu aktivitāšu palielināšanās pēc 1968. Gada un arī citi aspekti. Uz 50. Gadu vidu lielākās PSRS rietumu teritoriju pilsētas, piemēram Rīga un arī Viļņa, kļuva par galvenajiem emigrācijas centriem. Neizbēgami bija arī gadījumi, kad ebreji speciāli pārcēlās uz Baltijas republikām, lai atvieglotu šo emigrācijas mēģinājums. Jaņem arī tas, ka ebreji, kuri dzīvoja Latvijā, tas skaitā ebreja rīdzinieki, aktīvi līdzdarbojās arī par tiesībām emigrēt no PSRS uz Izraēlu un arī pirmajā Ļeņingradas prāvā notiesāto ebreju vairākums dzīvoja Rīgā, un turklāt arī Rīgā tika sastādīts un no šejienes uz ārzemēm tika nosūtītas arī daudzas protesta vēstules. Vēl viens aspekts
ir tas, ka VDK īpaši satrauca tas, ka tieši ebreju jaunieši iesaistās dažādās aktivitātēs. Savukārt daļa ebreju pieturējās pie idejas, ka jārīkojas tieši tā, lai varas orgāni vēlētos no viņiem atbrīvoties. Tomēr tas paredzēja un savā ziņā bija arī saistīts tātad, ar sava veida risku. Tādēļ daudz ebreju nacionālās kustības aktīvisti par savu darbību tika gan arestēti, gan arī tiesāti. Svarīgs aspekts arī ebreju bija arī ebreju un tiem sekojošās darbības ietekme uz ebreju nacionālā kustību kopumā Latvijas PSR. Raksturotās prāvas ir arī spilgts piemērs tam, ka PSRS tiesa, teoretizējot tiksim, savos lēmumos, rakstīja viena, bet praktiskajā darbībā, īpaši politisko lietu gadījumos, rīkojās citādi. Rīgas prāvas gadījumā arī padomu tiesa sabiedrības acīs parādījās ne tikai kā soda orgāns, bet arī kā tribīne, ar kuras palīdzību tika norādīts uz šiem potenciālajiem noziedzniekiem. Un mēģinājums lidmašīnu bēgt uz rietumiem, jeb precīzāk šādas akcijas organizēšana, būtu uzskatāms par vienu no tādiem radikālākajiem ebreju aktivitātiem padomju varas apstākļos. Ņemot vērā to, ka šis termins tad radikāls pēc būtības paredz daudz kardinālākas metodes, nekā piemēram ivrita valodas kursu organizēšana vai pagrīdes literatūras izdošana, bet no otras puses tad padomu diktatūras apstākļos jau šie darbības veidi būtu uzskatāmi par radikāliem. Kopumā jāatzīmē, ka šis antisemītisms izrādījis tāds mazefektīvs līdzeklis cilvēku nacionālās pašapziņas nomākšanai, arī tad, ja to pavadīja šādi represīvi pasākumi. Un runājot par lidmašīnas lietu, jāsaka paradoksāli, bet šajā gadījumā tad sakrita abu pušu intereses, jo akcijas dalībniekiem bija nepieciešams radīt plašu rezonansi pasaules mērogā, savukārt pārstāvjiem no VDK, un izmeklētājiem bija vajadzīga tāda ievērojama teroristiska rakstura lieta. Zīmīgi arī tas, ka pirms tam tas ir līdz 60. Gadu beigām un 70. Gadu sākumā ebreju vidū nebija pieņemts tādā atklātā veidā izaicināt varu. Un papildus tam arī censties, lai šīs izaicinājums tādu gūtu tādu plašu atsauksmi ārzemēs. Un jāsaka, ka kopumā šī akcija un pēc tās sekojošās Ļeņingradas prāva radīja ne tikai tādu plašu rezonansi sabiedrībā, bet kalpoja arī par tādu svarīgu pārmaiņu katalizatoru ebreju nacionālās kustības kontekstā. Tā, tas būtu arī viss. Paldies! Jā, sakiet, kur tas termins antisemītisms tā izpaudās? Gribētu saprast, ka padomu režīms nevērsās par visiem šiem padomās ienaidniekiem un kurā formā, vai tomēr neskatās, ka šā ir tā ļoti laba saspēle, kur rezultāti tomēr ir iegūt iespējas izbraukt, vai šis performans, vai tā nosaukt, viņa tomēr nebija vērsta uz to, lai radītu šo produktu, kurš ir tik perfekti radīts, un tomēr ebreji iegūst savas privilēģijas, iebraukt padomju cienības, kuras cits tautas nebija tāds iespējas latviešiem, krieviem nebija iespējas un pārējiem tautām nekur iebraukt, vai tomēr šis vārds antisemītisms, viņš būtu kaut kādā veidā pamanāms, sakiet lūdzu, kā jūs viņu vispār definēt šo vārdu antisemītisms, vai tomēr vienu tautu neiegūt īpaši iespējas iebraukt no šī pārpārtīgā ļaunuma impērijas neiegūt sev vienu valsti un faktiski viņu ar to, ja pacēlās ir stāriem tautam, tāpēc apliecināt viņu tomēr īpašas tiesības savu. Nu, jāsaka par antisemītismu, jau par terminu kā tādu un par viņa izpausmēm, tad būtu jānoorganizē atsevišķa lekcija. Bet runājot par šo lidmašīnas nolaupīšanas akciju, jāsaka, ka arī vairāko savotos tā tiek vērtēta diezgan pretrunīgi.
jo, teiksim, jā, ir viena šī, šī viedokļa puse, ka šī akcija tika organizēta tāda kā provokācija, lai tādā veidā, teiksim, sakotu šīs prāvas un lai tādā veidā radītu šo rezonanci sabiedrībā, bet ja mēs palasam un arī veicam interviju ar akcijas dalībniekiem, tad viņi norāda uz to, ka tīri tehniski, ja tiktu, ja, teiksim, ja viņiem tas viss izdotos, tad viņi arī bija gatavi, teiksim, iet līdz galam un realizēt šo lidmašīnas nolaupīšanas gadījumu. Bet jaņem vērā, protams, kā es arī minēju, daudzi no viņiem jau pašā sākumā apzinājās, ka tas nebūs iespējams, jo teiksim, viņi juta, ka VDK viņiem seko, un nu, ka viņi ir tā teikt uz, nu, ka viņiem seko un arī novēro. Man jautājums ir, vai viņiem bija kaut kādi kontakti ar cilvēkiem rietumos, un vai viņi apzinājās, ka visticamāk Somija viņus izdod atpakaļ? Tajā laikā, un es nezinu, kā turki viņi būtu saņēmuši. Nu, tad šis pirmais variants par Turciju, tas bija tieši Butmanam šī ideja, un tā tika ātri atmesta. Un akcijas tie aktīvie plānotāji, viņi virzījās tieši uz to ideju, doties tad Somijas un Zviedrijas virzienā, turklāt viņi iecerēja un bija plānojuši tad nepalikt Somijā, bet maksimāli tikt līdz Zviedrijai, jo Somijai bija šis līgums, jā, ka vajadzēja izdot PSRS šos, nu, ja viņi nokļūtu Somijā, tad viņus izdotu PSRS. Līdz ar to viņiem bija tas plāns, un arī tehniski, kā viņi norāda šie akcijas dalībnieki savās atmiņās, ka bija ļoti, tiksim, saplānots, ka ja viņiem izdotos, teiksim, pacelties gaisā un realizēt šo plānu, ka tīri tehniski viņi jau paspētu to paveikt, to ļautu gan šī, gan šīs laiks, gan arī, teiksim, šī lidmašīnas kapacitāte, ka, nu, tīri tehniski tas būtu realizējams. Bet, protams, viņi nekādā gadījumā negribēja un, nu, palikt Somijā, bet doties tālāk līdz Zviedrijai. Jā. Un jāsaka, ka esam šī lidmašīna arī ļāva viņiem nolaisties, nu, izmantojot, piemēram, kādu ceļu. Tām paralēli prāvām, kas notika Latvijā pret 18. un 21. Latviešu policijas bataljoniem, kur bija tieši nāves sodi izpildīti, un Andrejs Sezergailis, lielākais holokausta pētnieks Amerikas Savienotās valstīs nepārtraukti ir cīnījies par šī viltu sprāvu, teiksim, atmaskošanu, bet līdz šim bez rezultātiem, kā saka attiecībā, vai te kaut kāda saistība nav? Nu, grūti teikt, bet, nu, kā jau es teicu, par šo vārdu jau pats antisemītisms PSRS, jo tad antisemītisms, ejot tālāk un attīstot šo domu, tad rodas arī šis anticionisms, kas arī ir tēma, kas ir atsevišķas lekcijas vērta, un līdz ar to, es domāju, tas, teiksim, mana tēma bija apskatīt tieši šo prāvu, un caur šo prāvu parādīt, teiksim, šo ebreju aktīvistu, tieši ebreju nacionālās kustības aktīvistu, tā teikt, attiecības ar VDK. Bet no antisemītismu un anticionismas PSRS, tas būtu, jā, atsevišķas lekcijas un pat lekciju cikla vērt. Man būtu tieši jautājums, tu saki, ka tu pētīji tās lietas. Jā. Zigmārs savā pēdējā lekcijā par valodu, ko lietoja varas orgānu, aprakstot tās lietas, vai tu atradi lasot tās lietas, vai tu bija kaut kādi īpaši termini, kas it kā aprakstīja lietas, ko mēs varētu pārprast, ja, teiksim, normāls iedzīvotājs sāk lasīt šīs lietas, tāds specialot kaut kā. Jā, noteikti jau, teiksim, kopumā vērtēju, teiksim, šīs lietas, bet es gribētu norādīt uz to, ka, es domāju, atsevišķa pētījuma vērta ir arī tēma par valodu, kuru lieto paši šie aktīvās, nu, aktīvie
Nacionālās kustības dalībnieki telefonu sarunās vai arī rakstot vēstules, kuras ir arī iekļautas kā pierādījumi šajās krimināllietās, jo, piemēram, tika izmantoti arī vairāk tādi interesanti nu, apzīmējumi, piemēram, telefonu sarunā runājot par šo akciju, dalībnieki arī lietoja medicīnas terminus, piemēram, vai tante ir iedzērusi zāles, tad tas bija ekvivalents tam, vai mēs dodamies un vai mēs realizējam akciju. Un, teiksim, tā atbilde bija, ka jā, ka zāles ir jāpieņem, ka tas ir ļoti svarīgi. Tas bija ekvivalents tam, ka jā, akcija notiek, viss tiek plānots. Tā, nu, tā leksija, kuru viņi izmantoja, nu, teiksim, lai noslēptu savus šos plānus, arī ļoti interesanti un es domāju, pat atsevišķu pētījumā vērta. Bet, piemēram, kad runa bija par partizāniem savā laikā, viņas dēvēja par bandītiem, vai bija kaut kā tāds sevišķi īpaši dēvējumi par cilvēkiem, kas piedalījās šī akcijā čekas dokumentos? Nu, tikai, ja mēs papēdām presi, jo presē viņi arī dēvēja par recidīvistiem un bandītiem, kas bija bruņojušies, tādā ziņā, jā. Padomu laikā bija arī prāvs pret neebrējiem, kurus tiesāja par, ja es atceries, bija par privilēģēto veikalu produktu apriti, un tur daudziem ir jau nāvesots, ja. Šeit tādas īstas sankcijas būtu tā kā grūti pamanāms. Un vai jūs kā vēstures pētniecei, vai jūs tiešām redzat kaut kādas padomju, Vāras īpaši attieksmi pret vienas tautības cilvēkiem, vai varbūt padomju vara redzēja un zināja, ka ebrejiem ir milzīgs lobists Izraels valsts personā un arī aiz Izraels valsts ir arī visās rietumu pasaulēs milzīgais ebreja lobists visā pasaulē, tāpēc padomju vara bija spiest rēķināties ar šīs tautības interesēm, Un faktiski šis projekts tika nodīgs perfekts, ebreji tika, jo atļautīs braukt viņiem, bet nu, šis pārējais konteksts, vai viņi tika, kā es teicu, antisemitisti vai kaut kāda īpaši negatīva attieksme, man liekas, ka tieši šeit ir saradzenes, tieši pozitīvs, un viņa projekts izdevās pilnībā, nesētas uz pārējiem pretpadomu tiesas prāvām, cilvēki tika notiesāt ar Es nežēlīgāko pārdzību tikai par mūsdienās teikt par tirgošanos ar precēm. Un vai tomēr nav jāpavērtē visi ebreju tautas vispār nu, ieguldījums padomu varas rašanās šīs milzīgais sarunēja terorā. Un tā kā šeit būtu daudz visādi konteksts, vai izrajot no konteksta vienu kaut kādu notikumu, ja mēs neejam par ļoti slidam ceļu, vai mēs tomēr Nu, neveidām šo propagandisku tādas pārējās nu, lekcijas par to, ka ir cilvēks kaut ko īpaši darīt. Viņi rūpējās tikai par sevi. Vai viņi šeit valstī kaut ko tiek, vai viņi sagrāvot padomu iekārtu? Tā, nu, runājot pateiksim, par šiem nāves sodiem, kas tika piespriesti sakarā, tas jūsu pirmais komentārs par sakarā ar šo kaut kādu komerc darbību, jāsaka, tas bija tieši viens no tādiem specifiskiem likumiem, kuru pieņēma vēl Hruščova laikā, un arī šī procesa ietvaros, teiksim, šis viens no punktiem, kas bija sakarā lidmašīnas nolaupīšanu, tika izvērtēts un uz šo attiecināja arī šo Hruščova laikā pieņemto likumu, ka, teiksim, šī laupīšana lielos, īpaši lielos apmēros, kas ir 50 tūkstoši rubļu, attiecinām arī uz šo nāves sodu. Ka arī tas bija viens no aspektiem, kas tika piesaistīts šai prāvai. Vēl par šiem arestiem jāsaka, ka tikai tie divi, kas bija neebreji, tad Murženko un Fjodorovs, tieši viņi divi, teiksim, atradās ieslodzījumā visu piespriesto sodamēru. Visi pārējiem, tad akcijas dalībnieki ebreji, viņi
nevis atpirkās, bet tika, teiksim, apmainīti pret rietumos šiem noķertajiem aģentiem un, teiksim, šis soda mērs, kur viņa pavadīja ieslodzījumā, tas bija mazāks nekā tika piespriests sākumā. Bet tieši šie divi neebreji, tie, nu, teiksim, kā saka, atzvan, kad atzvan, kā nosēdēja. Un tādā veidā mēģināja arī, teiksim, akcentēt šo, kā jau es teicu, teiksim, lai šie neebreji nu, neiesaistās ebreju aktivitātēs. Vasaras pārtraukumu mēs atgriezīsimies septembrī un oktobrī ar pēdējām divām lekcijām mūsu sērijā. Viens būs par čeku un sportu, un otrs būs par, jo mēs jau zinām, ka čeki nestrādāja tikai šinijā kāpē, gan daudzās dažādās vietās Rīgā, par ko mums stāstīs tieši okupācijas muzeja vēstumnieci Nestrēna. Paldies un uzredzīt septembrī!